Re, viss ēters ir te! Pagājušajā nedēļā Jelgavā aizturētais autobusa šoferis, kurš bijis 2,39 promiļu reibumā, dzēris darba laikā zināms panorāmai. Uzņēmumā apgalvo, ka pirms izbraukšanas šoferi izelpā alkohola nēsot bijis. Un turpina Dāvids Freidenfelds. Par pagājušās nedēļas gadījumu Jelgavā ziņas ir pretrunīgas. Vīrietis policijai teica, ka iepriekšējā dienā izdzērs litru degvīnu, bet darba devējs saka, ka pārbaude no rīta veicas un alkohola klātbūtne nav fiksēta. Uzņēmums interviju atteica, bet piekrita situāciju skaidrot telefonsarunā. Viņam tajā dienā bija dienas reises uz Rubu ar izbraukšanu 13.15 no Rīgas un, ja es nemaldos, 17.50 atpakaļ. Nu, tā ir Rubā, tad acīm redzot sarpreisa laikā, kā viņš arī telefoniski dispečeram mūsu stāstīja, ir ticis lietots alkohols. Un tad sanāk, ka viņš principā tās darba dienas laikā panāca tās 2,3 promīles nevis no iepriekšējās dienas, jā? Jūs ziniet, 2,3 vai cik es nevaru jums neko komentēt, jo mēs no policijas neesam neko saņēmuši. Narkoloģiskās palīdzības centra vadītāji gan vērtē, ka tas nozīmētu ļoti lielu alkohola patēriņu ļoti īsā laikā. Lai sasniegtu tik lielu alkohola koncentrāciju asinīs, tur ir vajadzīgs laiks tomēr. Es nedomāju, ka 2 stundu laikā varētu sasniegt šīs 2,3 promīles. Un tad ir jābūt ļoti stipram alkoholam, ļoti maz ēdušam, tukšā dušā. Un pie tam tad būs izteikta klīniskā aina, izteikts reibums. Un es apšaubu, vai viņš vispār varētu pēc stūras sēdēt ar tik lielu promīļu skaitu, ja viņš ir sasniedzis viņu ļoti īsā laika periodā. Parasti 2 un vairāk promīles mēs konstatējam tad, ja ir lietots alkohols vairākas dienas. Centra vadītāji gan uzsver, ka pašlaik par konkrēto gadījumu zināms maz. Dzēršais vadītājs tika pieķerts pēc kādas pasažieša ziņojuma policijai, ka šoferis viņas prāt ir reibumā. Uzņēmumā norma A ziņo, ka darbinieks ir atlaists. Autotransporta direkcijā norāda, ka pagaidām obligātas alkohola līmeņa pārbaudes tikai pirms darbdienas sākuma, bet arvien vairāk uzņēmumu gan liek darbiniekiem dienas laikā trubiņā iepūst atkārtoti. Visos līgumos ir atrunāts, mēs nerunāšu par likumdošanu, kas vispār nosaka, nu, kāds alkohols skaits, ka ar alkoholu braukt nedrīkst. Ja? Bet arī mūsu likumos vēl ir iesaistīts līgumos, kas ir noslēgts ar pārvadātājiem, šī norma ieslēgta, kad pārvadātājiem ir jānodrošina šīs pārbaudes katru dienu, viņam ir jāfiksē tas viss, un arī šajā gadījumā tas ir fiksēts īstenībā, ka tā pārbaude ir bijusi. Tas īstenībā lielā mērā tomēr būtu arī paša pārvadātāja, arī es teikšu, kāds godaprāts, jo kas viņiem liedz īstenībā šobrīd iepirkt šādus transporta līdzekļus, jo kā es minēju, pieņemsim Latvijas sabiedriskais autobus Rīgas satiksmē, viņiem ir šādi transporta līdzekļi, kuri visu, pie tam vēl tur nav tā, ka tikai vienreiz iepūtu, katru reizi izslēdzot motoru, slēdzot no jauna vai galvpunktā, bet pēc kaut kāda noteikta laika viņam jāiepūš, un ja viņam ir kaut mazākā šī deva, tad patiesībā tas transporta līdzeklis neieslēdzās. Direkcijā pauž, ka atkārtots pārbaudes darbdienas laikā varētu kļūt par obligātu prasību, bet piebilst, ka šādi gadījumi ir arvien retāki. Dāvids Fredenfelds, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.